Šis ir pieci. Uzgriezuni ir akustiskie vēl rīt, kā jau tas piekdienās mēdz notikt. Šodien pie manas ciemos puiši no grupas Gapolieri. Labrīt! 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 Labrīt. Jūs esat gandrīz pilnā sastāvā. Divi gan no jums šobrīd nav šeit. Artis un Māris, bet ir Normunds un Kristians. Normunds. Normans. Atvaino. Nu, re kā. Bet jūs esat lielā mērā arī ar teātru saistīti. Kā tad tā sanāca, ka jūs izveidojāt mūzikas grupu? Nu, kā jau nereti tas gadās, ka ar kursabiedriem dzīvo vienā dzīvoklītī, kur valda neliela bohēma un trakulības. Un tad tā visa iespaidā kāds ir ar ģitāru un kaut kā tā aizgāja. Vienkārši salikās pareizās kārtas. Pareizie cilvēki pareizā dzīvoklī un... Kristian, tu spēlēji Nacionālajā teātrī kā aktieris. Jā. Normund un Norman, izstāstiet, ko jūs darat? Es esmu kā galvenais tehniķis Dirty Deal teātro. Skaidrs. Es arī kā galvenais tehniķis Leļu teātrī, un mēs vēl ar Normundu spēlējām dažās izrādēs. Un Artis Drozdovs, kurš šodien nav šeit arī Nacionālā teātrī spēlē, un Māris Kurtiņš. Jā, Māris Kurtiņš tagad ir normāls cilvēks ar normālu darbu, bet pirms tam arī kādu gadu pusotru strādāja Dirty Deal teātro. Skaidrs, jums pie žanra, jūs Facebook lapā ir rakstīts, ka jūs izpildat virtuves kabarē mūziku. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka mēs izpildam jebko, kas nāk prātā sēžot pie mazsālīta gurķa burkas komunālā dzīvokļa virtuvē. Nu tā, es viss tapu un kaut kā. Bez robežām. O, jums sveicien no Rodī Rododendra. Puiši, jūs esat foršie. Čau, Rodī! tā. Kur jūs var redzēt kaut kur? Tikko kā bija daudz koncerti, bet kas tagad briest tālāk? Jā, vasariņa bija traka, bet tālākais mums ir maza pauzīte. Un ceram sevi paši saorganizēt uz nu jau 4 gadu jubilejas koncertu novembra vidū. Daudz īstenībā. Nu. Normāls vecums priekš grupas. Kā paši runājam, bērnu dārzā sāksim iedbīt. Nu, ja nu. Un albums arī top. Jā, top. Mēs esam sākuši rakstīt albumu, kuna plāns mums ir dišs. Viņu izdot tā kā 2018. Gadā. Tāpat kā politiķiem kaut kas tiek, apmēram tik ilgi. Nu jā, mēs solam jau sen un cerams beidzot esam ķērušies pārvarējuši slinkumu. Bet tā jums uzticas, jūs saprotat to? Jā, mums ceru, jā. Tāds savā veidā kā Nacionālās attīstības plāns, kur mēs izejam dažādas stadijas, lai īstenotu savu programmu. Jūs dziedat tikai latviski? Jā. Jā, un kurš aktu dziesmas? Nē, mums viena dziesma ir angliski, Kristiāna. Kura? La Roca. Larokskijas ļoz ir angļu valoda. Arī krievu, jā. Un kurš raksta dziesmas vai visas kopā top? Tekstus pamatā es, un pārējo mēs visi kopā sanākam, un tā kā liels žems. Un jūs esat apsolījuši arī šo to pie manis nospēlēt šodien, un kas tad tas būs pirmais, ko mēs dzirdēsim? Nu, ko mēs būs? Meitenīte copy paste? Nu jā. Viena no vecajām. Nu labi, nu tad es griežu fonu mūziku nost okay. Un ļauju jums izpausties, lūdzu. Tā. Nu. Normums te bišķi. Top vēl tiek no kabatām vilkt ārā mūzikas instrumenti. Es šobrīd varu pakomentēt to, ko es redzu. Mediātori. Blondi mati, zīlās acis un mazai žurku suns. Padusē, viņa mani gaida. Un tikai stulbi smaida, jo tā ir meitenīte copy paste. Meitenīte copy paste. Tur ir dažas labas lietas, meitenīte copy. Copy-paste, meitenīte, copy-paste. Man nav problēmu samainīties ar draugu, ar draudzenēm. Viņam tāda pati smuka meitenīte.
vaina, nerunā tik svaina. Un mājās mani gaida, jo tā ir meitenīte copy paste. Meitenīte copy paste. Tur ir dažas labas lietas, meitenīte copy. Copy, copy paste, meitenīte copy paste. Es mīlu viņas kurpes, viņa manas ķedas, nē. Es mīlu viņas radus, viņas radi mani, nē. Es mīlu viņas kaķi, viņas kaķis mani, nē. Es viņu mīlu, viņa mani, nē. Jo tā ir meitenīte copy paste. Meitenīte copy paste. Tur ir tas labas lietas, meitenīte copy. Copy, copy paste, meitenīte. Copy paste. Un paldies, un no dzīves arī iedvesmi radās. Protams, ka no dzīves. Tā jau vienmēr tas ir. Bieži vien paskaties apkārt, aizies klubu vai kaut vai uz teātri. Un tiešām ar to kaķi negāja. No. Tikko kā ar Gapuli arī puišiem aizrunājāmies par spēlēšanu dažādos pasākumos, par spēlēšanu kāzās, esot arī gadījies. Izstāstiet, kā jūs par tām vecmeitu ballītēm braukājāt? Nu tādu, tas jau laikam bija trešais kurs akadēmijā kultūras un, nu kā naudas nav, bet gribās tādu kādu, bet gribās. Kādu dzīves prieciņu, tur teiksim veselīgu pārtiku un tā. Un tam mēs ar Normundu divatā braucām pa vecmeitu ballītēm dažām, kad 5 mums bija laikam, jā. Bija, jā. Un tas bija diezgan jēstri bija. Arī tāds izsvedīts pa Latviju nebija tā, ka tikai uz Rīgu tur aizēja kaut kur Daugavas malā nospēlē, jā, kā šeit tad, bet bija pa visu Latviju. Un bija arī reizes, kad nu, tā vētrainākā vecmeita balīte bija, kad dienu pēc līgo svinībām, kad pilnīgi nost, tu aizbrauc, tev samaksā honorāru un vēl uzdāvina tādu lielu pudeles, kur tu nevar skatīties. Un tie honorāri bija jēdzīgi toreiz? Nu, kaut kāda mums bija, kad 20 lati uz diviem mums bija. Uz diviem? Jā. Jā, bet mēs bijām priecīgi, bet transports bija atmaksāts. Un ēdiens. Nu, arī pabarojumi tā, baigi labi bija. Bet, un dēļ vecmeita balītēm mēs arī patiesībā sākām tā kā koncertēt, jo pirmais mūsu koncerts, nu tāds legālais bija Dēles teātra vasaras kafejnīca Epikūra dārs. Jā. Un tur Facebookā vai kur Gundars Silkaktiņš uzrakstīja, tā kā, klāv, es dzirdēju to grupu, kaut kāds vecmeita ballītēs, ko spēlē, ja? Nu, negrib uzspēlēt pie mums, tā kā. Tā mēs fiksi atradām Normanu, vienā dienā bija viens mēģis. Nu jā, mums bija tikai 5 dziesmas, laikam, kuras mēs spēlējam 3 taimos. Jo nospēlējam 5 vienreiz, tad cik, klāv, zin kā, Džeki, nu stundiņu, es te pasēžu. Pēc stundas vēlreiz tās pašas, atnāks vēl cilvēki, tā kā. Un tā mēs 3 taimas spēlējām, tā kā, jā, nu. Mums arī uzradās baigi vētrainā fani tā koncertā, es atceros, man liekas, viņi ir vienotie. Katrai grupai viena tāda vajag. Jā, bet viņi bija tā, kas, man liekas, sēž regulāri pie Dēles teatra, kur ir tāda indivīdi, jā. Viņi varbūt vienkārši domāja, ka, nu, ka ir atradus baigās slavenības un ka vajag draudzēties. Un man, jā. Saules māsa. Viņi uzdāvināja mums lakatu tādus skatus, nekautrējoties, uzkāpjot. Labi vēl ka lakatu. Jā. Viss, kas varēja būt. Buķeta pilna varēja būt. Nu kā ir šobrīd skaidrs, ka jums ir katram vēl citi darbi, pārsvarā turklāt teātros. Nu, kā jūs redzat to nākotni ar Gapuljērī, vai tas varētu pārņemt, vai tas vienmēr būs tāds blakus esošs faktors? Tas vienmēr būs labi pavadīts laiks draugu lokā. Un, nu jā, mums katram ir savi darbi, un tagad jau mēs 3 gadus tikpat kā esam beiguši akadēmiju, nu, daļa no mums. Un jā, katrs savos projektos piedalās vispārējais, bet tā ir tā vieta, kur mēs sanākam kopā uz tiem koncertiem un vasarā un no, es jau minēju, ka tā ir savā ziņā kā tāda laba laulība, ar, kur nevar tā, nu, ir daudz labu notikumu un daudz jaukas emocijas. Tad uz mēģinājumiem, protams, ejiet ar prieku, nevis kā uz darbu atsēdēt, vai ne? Reti, bet ar baigo prieku. Reti? Kā jau laulībās. Par ko nākamā dziesma, ko jūs solījāt spēlēt? Nākamā dziesma ir par, lai stāstis dzīves par sociālajiem tīkliem. Aktuāli. Jā. Un, protams, gan jau tur ir mīlestība pavīd iekšā, tur dzejas dienas pavīd iekšā. Un, tad jau dzirdēsim. Jā. Labrīt.
Četras acis vienā skatlogā skatās, vienā atspulgā skatās, un nevainīgi sarkstot nolaiž plakstus. Četras acis acīs atspulgā skatās, pasmaļ sevi bez širās, jo iepazīties jau bija par vēlu. Jo tā bija saskatīšanās ar Dainas meitenes Facebooka attēlu. Saskatīšanās viss sākās tik labi, bet tad mani bloķēja. Saskatīšanās ar Dainas meitenes Facebooka attēlu. Saskatīšanās viss sākās tik labi, bet tad mani bloķēja. Nevaru vairs izturēt, gribu es ar viņu kaltēju pārcert, kaut dzēju palasīties. Meklēju kopējus radus un draugus, kopējas intereses, labāk jā labus, jā tomēr es laikam esmu ieskaties. Jo tā bija saskatīšanās ar Daļas meitenes Facebooka attēlu. Saskatīšanās viss sākās tik labi, bet tad mani bloķēja. Saskatīšanās ar Daļas meitenes Facebooka attēlu. Saskatīšanās viss sākās tik labi, bet tad mani bloķēja. Jo tā bija saskatīšanās ar Daļas meitenes Facebooka attēlu. Saskatīšanās viss sākās tik labi, bet tad mani bloķēja. Saskatīšanās ar Daļas meitenes Facebooka attēlu. Saskatīšanās viss sākās tik labi, bet tad mani bloķēja. Nu tā arī gadās, gadās arī tā skarbā realitāte. Nu ko, ja es vēl 2018. gadā strādāšu pie CLV, tad gaidīšu jūs uz albumu prezentāciju ciemos, bet varbūt arī, tas notiks ātrāko, nevar jau zināt. Labāk nogu tālāk to termiņu, jo tad nebūs vilšanās. Drošāk, jā. Ja būs ātrāk. Informāciju par jums droši vien meklējam tajā pašā Facebookā, vai ne? Facebookā, arī kā arī Gapoljer LV. Ā, jums ir pat mājas... Jā, mājas lapa, jā. Smalki, smalki. Gapoja arī Facebookā, un tur arī mājaslapā droši vien visi koncerti, viss pieejams. Un kā arī mūžīgais Twitter. Mm-hmm. Paldies, ka atnācāt veiksmi teātrī un mūzikā un visās citās dzīves jomās. Atā. Tu klausies 5 LV.